Rolf, pēc spēles tev esot svarīgāks mesiģis kādam tur Latvijā nekā tā uzvaras svinēšana. No, vai tas bija par godu? Par godu mammai šodien, mammai vārdienu, Inai. Pietīgi daudz laimes vārda dienā. Nesanāca nosvinēt kopā, bet jā, priekā. Priecīgs bez gala? Ļoti, ļoti, bet nu, nav jau tā eiforija, jo tas ja būtu tā ceturtā fināla spēle, kā pagājušajā gadā būtu priecīgais, bet nu, visu aizmirstam un vēl viens svarīgs, divas svarīgas spēles. Pats ar pie punkta tiki? Kaut kā tika sagrābstīja, bet te patīkam. Kā bija ar viņiem spēlēt? Nu, mēs zinām, vācieši Aležiņi ir lieli, jā, dusmīgi, pie apmalēm. Katru gadu viena tā pati spēle. Mēs apkārtceļā nāca, runāja kapteini viņu Sedenbergu. Un, es teicu, ka mums ir tā spēle pret Vāciju vienmēr tā kā raiveris. Un viņš arī piebalsoja to, ka mums ir vienmēr Latvija-Vācija tā kā spēle uz mežiem, vienmēr sišanās. Ir interesanti spēlēt pret viņiem, pret Vāciju, un viņiem arī interesanti par mums spēlēt. Un tādēļ vairāk sitamies, vairāk tā enerģija uz tā laukam ir. Es nozīmē, pēc spēles arī varat kādu vārdu normāli pārmīt? Jā. Ja trāpās normāli čaļi, tur nav problēmas. Ir jau tie visi slimnieki, ir citi, bet kapteins ļoti zolīts cilvēks apsveic mūsu un galva augšā pasmēra, es smaidu un vēl parunāju, ja kaut ko vajag. Ir labi cilvēki arī. Protams, ka ir. Un labi hokejisti. Paldies. Paldies, Rolf.